Pasaules slavenā suņu trenere Lorna Vintere, apkopojot savu un kolēģu pieredzi, ir izveidojusi grūti apmācāmo suņu topu. Visu trīs visgrūtāk apmācāmo suņu šķirņu pārstāvji atrodas arī Latvijā. Ķepa uz sirds šodien dodas iepazīties ar viņiem un nomierināt viņu nelaimīgos saimniekus. Vai tiešām ir šķirnes, kuru apmācība atšķiras no citiem suņiem? Tātad, kā trešais visgrūtāk apmācāmais suns pasaulē tiek nosaukts – franču buldogs. Liana, franču buldoga Zeva saimniece, šo suņu nokļūšanu topā skaidro ar viņu trauslo veselību. Tas rada problēmas apmācībā. Pirmkārt, tās ir alerģijas. Zem tām alerģijām ir daudz nianses, ko viņš tajā brīdī drīkst ēst, nedrīkst ēst, vai kāds gadalaiks ir ārā, jo viņam ir sāsinājumi pavasarī un rudenī. Tad, protams, kā viņš jūtas, atkal vasarā ir viņa elpošana vai nav ārā pārāk karsti, jo, piemēram, izejot ārā dienas vidū, mēs nevaram strādāt, es nevaru viņu mocīt un prasīt no viņa to, ko viņš vienkārši fiziski nevar izpildīt. Problēmas radot pat vienkāršas komandas – sēdi un guli. Es neprasīšu no suņa pārlieku daudz komandas – sēdi vai guli, ja es zinu, ka viņam ir sāpīgi apsēsties vai apgulties. Neskatoties uz visām niansēm tam, ka franču buldogi ir grūti apmācāmi, Liana īsti piekrist negrib. Iespējams, tas ir pat vieglāk, jo franču buldogi ir tiešām cilvēku kompaņoni. Viņi ir ļoti saimnieka motivēti un vērsti uz saimnieku. Tikai jā, ir jāatrod tā lieta, kas viņu motivē. Atkal tas pats ēdiens franču buldogam ļoti garšo viss kaut kas, bet vai viņš tajā brīdī var to ēst? Šajā ziņā francūži ir diezgan cimperlīgi. Ja kaut kas nav kārtībā, par apmācību var aizmirst. Tikai tad, kad visas tās vajadzības ir nodrošināts, viņa veselība ir kārtībā, viņš ir atpūties, izgulējies un jūtas labi, tad es varu domāt par strādāšanu. Liana domā, ka šajā situācijā daudzi saimnieki padodas un apmācību vienkārši neveic. Ir pat tādi saimnieki, kuri uzskata, ka mazie suņi nav jāapmāca. Tas viss kopumā arī rada iespaidu par grūto apmācamību, lai gan patiesībā tā nav. Zeva paklausību Liana vērtē augstu. Viss ir atkarīgs no mums abiem, bet ja man jānovērtē, kāda 7-8, diezgan labi. Gaidi. Meklē. Stop. Superīgi. Aiziet, meklē. Kā otrs nepaklausīgākais suns pasaulē tiek nosaukts Džeka Rasela terjers. Viņam mācīties neļaujot ļoti izteikts medību instinkts, kas traucē koncentrēties. Tas ir pilnīgi un tikai stereotips, kuru mēs mēģinām apgāst. Un visi, kuri ierauga Keitu un vienmēr, kad mēs aizbraucam ciemos kaut kur, visiem tāds, wow, ja šādi būtu Džeka Rasela terjeri, tad es arī tādu gribētu. Keitas saimniece apgalvo, ka viņai apmācot suni nav bijis nekādu grūtību. Keita ir ļoti viegli apmācām, jo viņai ir tendēta uz ēdienu. Un man liekas, ka visi suņi, kuri ir tendēti uz ēdienu, ir diezgan viegli apmācāmi. Un viņa ir ļoti gudra meitene. Bet arī svarīgi ir vienmēr atcerēties jau no paša bērnības mācīt to suni. Un no kucēna vecuma, un ja vairāk iedos kucēna vecumā, jau pēc tam arī vieglāk dzīvē ir iemācīt kaut ko jaunu. Skolā apgūtais nav aizmirsies, jo regulāri tiek atkārtots. Blakus, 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 malaci, lūdzu, šurp, šurp, jā, labi, lūdzu. Bet pasaules nepaklausīgākā un grūtāk apmācāmā šķirne ir bīgls. Bīgla DNS kodā ir ielikts meklēt pēdas un doties piedzīvojumu meklējumos, tāpēc par apmācību viņš ātri zaudēja interesi. Es neteiktu, ka ir stūrgalvīgāki suņi. Ir jābūt gana gudram saimniekam, ir jāzina, kādu šķirni es sev ņemu, kādu es izvēlos, kāda ir viņa darba specifika, raksturiezīmes. Tad īstenībā nav grūti apmācīt arī suni. Grūti ir tad, ja es īstenībā nesaprotu, kas tai darba specifikai ir vajadzīgs.
Strādājot ar bīglu, ir jāsaprot, ka viņš tika radīts kā medību suns. Un dzinēja sunim būtu jābūt ļoti pašpārliecinātam un jāiet, jāatrod pēdu pašam, jāiet, un tas skaitās tas grūtākais, ja tajās it kā šķirnēs, jo viņam nav jāgaida cilvēka komanda tagad ej un atnes, ja, vai piemēram ej un tagad ķer. Bet viņš savož pēdu pats iet un informē mani, kad man ir jāsako, jo re, kur ir medijums. Un tas ir tas iemesls, kāpēc droši vien arī šie te medību suņi tiek ielikti tajā kategorijā, jo viņiem teoretiski darba specifika prasa pašam strādāt. Tas arī izskaidro bīgla it kā nepaklausību un iekļūšanu nepaklausīgo suņu topos. Problēmas ir nevis šķirnēs konkrētās un šajos topos, bet problēmas ir saimniekos, kas vienkārši noveļ vainu uz topiem, uz šķirni, uz viskaut kādiem ārējiem citiem apstākļiem, bet patiesībā viņi paši nav gana daudz arī strādājuši. Ir jāstrādā, nedrīkst būt slims. Katras šķirnes suņa raksturs un apmācība nedaudz atšķiras, bet daudz, daudz svarīgāks par šķirni ir saimnieka darbs. Savas fondas paklausību līga novērtē ar visaugstāko atzīmi. Kā es teiktu 10, jo man pat ir izdevies iemācīt super forši stop komandu un ir bijušas dzīves situācijas, kur viņa sajūt stirnu, sāk jau dzīt un es varu iemācīt to stop komandu izmantot, apturēt suni, atsaukt atpakaļ. Secinājumi. 3 pasaules visgrūtāk apmācāmo šķirņu suņu saimnieces uzskata, ka viņu suņi ir paklausīgi un praktiski nodemonstrēja, ka tos pat tiešām var labi apmācīt. Savukārt pasaules visgrūtāk apmācāmais suns mūsu gadījumā bija vīs paklausīgākais. Negribu piekrist šādiem topiem, jo te ir stāsts par suņa un saimnieka sadarbību. Kā es saprotu savu suni, kā es reāli ar viņu strādāju un cik vispār es daudz ieguldu laiku attiecību veidošanā pirmkārt un tad treniņos.